Braukšana krustojumos mēs apgūstam jau tad, kad gatavojamies kļūt par autovadītāju, un pēc tam šo prasmi pilnveidojam visu mūžu. Dažkārt derētu pilnveidot arī pašus krustojumus. Kopā ar drošas braukšanas skolas pasniedzēju Māri Krauzi apbraukāsim dažas zīmīgākās vietas Latvijas galvaspilsētā un paskatīsimies, kādi zemūdens akmeņi mūs tur sagaida. Ikdienā Māris ir teorijas pasniedzējs un mācība automašīnā sēžas reti. Šodien tik un tā būsim mainītās lomās. Māris pie stūras, bet es instruktora krēslā. Sveiks, Māri! Prieks tev redzēt! Labdien! Prieks arī redzēt! Mēs esam tavā rīcībā. Laižam! Jā! Mūsu pirmais apskates objekts ir visiem zināmais Dzirnavielas dzelzceļa tunelis. Līdz ar pavasara iestāšanos papildus spriedzi šeit radīs Rīgas domas voluntāri ievilktais veloceliņš. Tātad arvien biežāk Rīgā parādās velo joslas brauktuves malā. Un nodemonstrēsim, kā pareizi jānogriežas pa labi, ja ir labajā brauktuves malā velo josla. Velo josla pārsvarā atdalīta ar platu. Baltu nepārtraukt līniju, lai pārējā vadītāja neiedomātu braukt tajā joslā. Tātad, rādot labo pagriezienu, mums noteikti ir jāskatās labā atpakaļ skata spogulī. Ja velo vadītājs brauc taisni un mēs veicam nogriešanos pa labi, velo vadītājiem ir priekšroka. Tātad vēlreiz, ja es tagad spogulī ieraugu velo braucēju, un viņš brauc taisni virzienā, tad es tieši tā. Tieši tā velo vadītājiem braucot taisni ir priekšroka attiecībā pret mums. Nav godīgi. Es teikšu, ka nav godīgi, jā, tad, nu, mēs pamazām pieņemam to zaļos videi draudzīgus un mazāk aizsargāto likumus, tad skatāmies velo vadītājs ir, dodam ceļu, ja nav, dodot gājiem ceļu, veicam nogriešanos. Tikām esam sasnieguši Dzirnavu un Gogoļa ielas krustojumu. Bez Latgalītes krāmu tirgus un odiozās dzertuves 4 promilis, tas ir slavens ar gājēju luksoforu, kas jauc galvu iesācējiem. Jā, tā ir viena no problēmām, bet arī problēma tas, ka šī Dzirnava iela aiziet ar līkumu. Tātad ar rādiusu un bieži vien vadītāji, lai nogrieztos pa kreisi, atrodas pretējā brauktos pusē. Tur tā vislielākā problēma. Tātad, lai nogrieztos pa kreisi, mums tomēr ir mazliet jāiegriež pa labi. Pēc nelielas pastāvēšanas kreisajā joslā esam gatavi nogriezties. Iedegas zaļais un priekšā braucošais vadītājs kļūst par kārtējo piemēru, kā nevajag darīt. Viņš dar pareizi. Uz doto brīdi viņš jau ir iebraucis pretējā brauktos pusē. Kā redzam, visi pārējie apbrauc viņu. Šeit mēs varam izvēlēties, kuru joslu gribam, vai labo malējo, vai kreiso malējo. Dodot ceļu gājējiem, nesagaidot atļaujošo signālu, pabeidzam šķērsot krustojumu. 20 gadus vecs stāsts, ja teiks deg sarkanā gaisma, man nav jāstāv un jāgaida. Nav jāstāv un jāgaida atļaujošais signāls. Tieši tā gājējiem ceļš jādod, nesagaidot atļaujošo signālu, pabeidzam braukt. Turpat netālu atrodas pavisam neliels, taču jancīgs Maskavas un Elijas ielas krustojums. Galvenais ceļš tajā maina virzienu, turklāt tiem, kas nogriežas no tilta sākuma, nereti šķiet, ka priekšroka pieder viņiem. Braucot, mēs redzam, ka ir zīme dodiet ceļu, un tagad veicam kreiso pagriezienu. Kreiso pagriezienu mēs veicam no attiecīgā kreisā malajā stāvokļa, dodot ceļu visiem, kas brauc pa galveno ceļu. Nogriežoties pa kreisi pretējā virzienā problēmu nav. Galvenais uzmanīties no tiem, kas iekūlušies šeit pirmo reizi mūžā. Visjautrākais manevrs, kuru pareizi veic tikai autoskola mašīnas, ir nogriešanās pa kreisi no bruģētās vienvirziena Elijas ielas. Nepietiek ieņemt kreiso malējo stāvokli. Ja no centra puses nāk tramvajs un apstājas pieturā, mums ir jāgaida. Šis ir svarīgi. Tātad tramvajs tagad apstāsies pieturā, bet mums vienalga ir jāgaida pēc noteikumiem. Protams, tieši tā.
Ja brauksiet tramvaju, neizbēgam iebrauksiet pretējā kustības joslā un pārkāpsiet noteikumus. Un tā mēs gaidām, kamēr maskačkas tantes sarāpsies tramvajā un tas beidzot sāks kustēt. Neatrodamies pretējā virzienā. Braucam taisni virzienā. Izvizinājušies pa Maskavas forštati, nolemjam apmeklēt citu krustojumu. Avotu iela šeit pāriet Asari ielā un satiekas ar Lienes un Deglavu ielām, veidojot plašu piecstaru krustojumu, kura viducī nīks taksometri. Kam šeit ir priekšroka? Mums laikam nē. Lai nogrieztos pa labi, mums ir jādod visiem ceļu gan brauc pa galveno ceļu, kā arī kas sabiedriskais brauc no mazāk svarīgāka ceļa. Labās puses traucējums. Krustojums ir nepārskatāms, tāpēc ātrums mums nav liels. Braucam un šeit uzbraucam uz šo brauktuvi. Ja tātad, teiksim, tajā trīstūrītī cenšamies viņu neizmantot braucot. Acis jāņem rokā arī tad, ja gribam veikt pretējo manevru. No Asari ielas atkal nogriezties uz Lienes ielu. Tātad šī situācijā mums ir jādod ceļš pa galveno ceļu braucošiem un iebraucam pēc iespējas dziļāk krustojumā. Nav neviena dalībnieka dodot gājiem ceļu. Neveiksmīgs risinājums. Gājējs bija apmulsis. Un apmulsuši gājēji te gadās bieži, jo pāri ir maz, bet transports uzglū viņiem no visām pusēm. Protams, ja mēs skatāmies pēc priekšrocības zīmēm, jāņem tās vērā, bet tieši manevru, kreiso manevru pildot, ir jāiebrauc pēc iespējas dziļāk krustojumā. Pēc iespējas ilgāk turēties savā brauktuves pusē un tikai nogriešanās brīdī veikt iebraukšanu pretējā brauktuves pusē. Turpinājumā pārcelsimies uz Pārdaugavu. Šī pazīstamā vieta bojā garastāvokli ne tikai 9. maijā. Nevēlti uzvaras bulvāru un Bāriņjils krustojums iekļauts katras autoskolas apmācību maršrutā. Esam uz uzvaras bulvāra, vēlamies krustojumā nogriezties pa kreisi. Ieņemam malējo stāvokli, bet nevis uz tramvajsliedēm, bet uz brauktuves, jo ir norādījuma zīme braukšanas virzienas joslās. Ja nāk transporta līdzekļi, no labās puses mēs tiem dodam ceļu. Šis vēl bija nieks. Pulss strauji pieaug, ja no lokomotīvas stadiona puses gribam nogriezties pa kreisi uz Bāriņu ielu, lai braukt uz Āgenskalnu. Virziens uz Āgenskalnu. Jādod ceļš pa galveno ceļu braucošiem. Ieņemam stāvokli uz tramvajas liedēm. Šīs situācijā mums jāaptur ir pirms krustojuma, lai mēs varētu netraucēti visiem dalībniekiem dot nogriešanos. Tas gan gāja lēni, taču par laimi šāds pagrieziens nav sevišķi iecienīts. Turpretīm pa Bāriņu ielu centru ved galvenais ceļš, kurš, kā saprotat, šeit griežas pa kreisi. Ja tuvotos tramvajs arī pa galveno ceļu, mēs viņam dotu ceļu. Lai gan faktiski viņš brauc pa kreisi. Jā, bet viņš ir uz galvenā un mēs esam uz galvenā. Tātad, ja abi transporta līdzekļi uz galvenā ceļa, tramvajam priekšroka. Sastrēguma stundās priekšroku skaidrošana vedas vēl gausāk nekā dienas vidū. Taču Pārdaugavā ir viens krustojums, kur vairums vadītāji brauc nepareizi augu dienu. Jā, tas ir slavenais Slokas ielas un Jūrmalas gatves krustojums. Tajā tramvaja sliedes ved visos virzienos, nu gluži kā ceļu satiksmes noteikumu teorijas maketā. Tā kā ir braukšanas virziena joslās ceļzīme, tātad mums jāņem stāvoklis uz brauktuves. Šī situācijā, ja tuvojās tramvajs pretīm, mēs dodam viņam ceļu. Tātad nogriežamies no brauktuves, ne no tramvajas sliedēm. Tas vēl bija vienkārši, bet tagad apgriezīsimies braukšanai pretējā virzienā un no botāniskā dārza puses centīsimies nogriezties pa kreisi uz Slokas ielu. Varu saderēt, ka arī jūs censtos iebraukt krustojumā, bet tā darīt nedrīkst. Tātad mums ir jādod ceļš pa galveno ceļu braucošajiem, kā arī, ja tramvajs virzās, kas mums blakus, un ja tas griežās pa labi, arī tam jādod ir ceļš. Tātad, ja mums blakus būtu tramvajs un viņš brauc tikai pa labi, loģiski, tad tieši tam ir jādod ceļš. Tieši tā, pareizi. Faktiski iznāk šī krustojumā nogriežoties pa kreisi, no jebkuras puses ir jādod ceļš visiem tramvajiem. Visiem dalībniekiem. Teiksim visiem dalībniekiem, jo arī visiem transporta līdzekļiem, kas brauc pa galveno ceļu, gan bezsliežniekiem, arī tramvajiem. Kamēr mēs ievērojam noteikumus, apkārt muģēt muģ kustības organizācijas neizpratnes piemēri.
Melns Hondas pušģips veic ārprātīgu manevru, nevien apdzinot krustojumā, bet piedevā, iebraucot pretējās kustības joslā. Klasisks variants, kā mēs veicam, kā citi veids kreiso pagriezienu. Nekur nevajag skriet, vajag apturēt tieši pirms šī apzīmējuma un gaidīt, kad ceļš atbrīvojās, kad mēs drīkstam noslēgt braukšanu krustojumā. Apstāšanās jau uz tramvaja sliedēm dotajā situācijā ir pārkāpums. Krustojumā nav neviena luksofora. Varbūt pārvēršana par regulējumu to kaut kā uzlabotu? Nu jā, jāceņš par regulējumu krustojumu netaisīt, jā, jo ja regulējums, te jau jebkurā situācija satiksmes caurplūsmu samazinātos. Bet šeit ir intensīvs nozīmes krustojums, tad varbūt tas arī būtu viens no risinājumiem. Pa to laiku nepacietīgākie aborigēni atraduši paši savu risinājumu. Mūs apbrauc no visām pusēm, it kā stoplīnija būtu uzzīmēta izklaidei. Izdzīvojuši šajā satraucošajā epizodē, turpat netālu veiksim vēl vienu manevru. No Slokas ielas centra virzienā nogriezīsimies pa kreisi uz Kuldīgas ielu. Vēlamies nogriezties krustojumā pa kreisi. Šī tramvaja sliežu klātne ir apzīmēta ar sabiedriskā transporta līdzekļu joslu. Pa sabiedriskā transporta līdzekļu joslu mēs nebraucam. Zīme darbojas uz līdz krustojumam, bet kā redzam, arī krustojumā ir šī zīme. Lai pa kreisi nogrieztos, mums jāņem stāvoklis uz brauktuves. Pareizi dara. Un nepareizi. Šajā situācijā nedrīkstē uzbraukt uz tramvaja sliedēm, jo mēs varam radīt traucējumu tramvajam. Kādi ir secinājumi? Tādi, ka statistika nemelo. 90% autovadītāji uzskata, ka ikdienā nepārkāp satiksmes noteikumus, un to noteikti dara tie pārējie 10. Patiesība ir tāda, ka tikai 10% vadītāju ideāli pārzina satiksmes noteikumus, kamēr pārējie 90% aiz nezināšanas vai apzināti pārkāptos katru mīļu dienu. Vai redzējāt? Pat krustojumos, kuros viss šķiet 100% skaidrs, reizēm nekas nav skaidrs. Un vēl ņemiet vērā, ka visi piņķerīgākie un neizprotamākie krustojumi visbiežāk atrodas vai nu mikrorajonos vai mikrorajonu tiešā tūmā. Un, kā zināms, tur visbiežāk dzīvo visneiecietīgākā un visneizglītotākā publika. Tā kā brauciet prātīgi un esiet uzmanīgi.